Sveicināti visiem. Man sauc Gatis Kalniņš, un es esmu Latvijas Pilskalniem veltītās internetu vietnes veidotājs un tāds tehniskais uzturētājs. Šodien es nodemonstrēšu, kā top Pilskalnu 3D modeļi, kas tiek veidoti no brīvpieejas lāzerskenēšanas datiem, kas ir pieejami Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūras internetu vietnē. Tātad centīšos parādīt tādus elementārākos darbības posmus, ko es veicu, lai izveidotu Pilskalna 3D modeli. Tātad šeit ir Latvijas Pilskalna YouTube kanāls, kurā ir iespējams šos modeļus vērot tādā video formātā, kas tiek ģenerēta ar programmatūras palīdzību. Kā arī 3D modeļiem veltītajā portālā sketchfab.com var atrast lielu kolekciju izveidoto Latvijas Pilskalnu un senvietu 3D modeļus, kas ir tādi diezgan ērti pētniecībai, jo ļauj izpētīt tātad zemes virsmas kontūras, kaut kādus Pilskalna elementus, ko mēs ikdienā parasti nevaram redzēt, jo virsmu sedz koki, varbūt arī ēkas, vai arī šīm te virsmām ir grūti piekļūt. Tātad, kā jau minēju, modeļu veidošanai tiek izmantoti brīvpieejas lāzerskanēšanas dati, jeb LIDAR dati, kas ir pieejami ģeotelpiskās informācijas aģentūras internetu vietnē. Viņi ir pieejami brīvi, bez maksas. Un tas, kas mums interesē, ir tāda karte, kas ir atrodama šādā adresē. Un tur attiecīgi pietuvinot karti, ir iespējams tātad uzklikšķinot uz attiecīgā kvadrāta, kas mums interesē, lai pielādēt kaut kādu konkrēto šo te datu failu. Nu, šodien es parādīšu tādu demonstrējumu uz Mežotnes Pilskalna bāzes. Tātad, kā tas parasti notiek, ņemu sev interesējošo Pilskalnu, izvēlos koordinātas, eju šīs te pašas ģeotelpiskās informācijas aģentūras karšu pārlūkā, iekupēju koordinātas. Tātad šeit mēs topogrāfiskā kartē redzam attiecīgo interesējošo apvidu. Varam pārbaudīt pie LIDAR virsmas modeļiem vai attiecīgajā vietā ir pieejami tātad lāzerskanēšanas dati. Šeit mēs redzam skatu no augšas, tātad 3D datus, bet tādos divdimensiju formātā skatā no augšas. Nu, lūk. Un tas, kas mums ir vajadzīgs, šo te pašu apvidu mums vajadzētu atrast šajā te kartē. Nu, nav bijis laika baigi iedziļināties, iespējams, ka ir kaut kāds ērtāks meklētājs, bet es parasti atrodu tātad šo te pašu apvidu. Ja? Tātad atrodam kvadrantu, kas pārklāja mūsu interesējošo apvidu, noklikšķinam uz viņu un attiecīgo datu failu saglabājam. Es jau tēsmu saglabājis laika taupības nolūkos. Un tagad nākošais posms modeļu izveidējis izmantoju tādu programmu PlanLauf Terrain, kas ir
pieejama. Attiecīgi, tātad pēc šī nosaukuma meklējot, atradīsiet internetu vietni. Tur ir lejupielādējama, ir 30 dienu izmēģinājuma termiņš. Un licenci privātām vajadzībām, es domāju, par pieņemamu samaksu var iegādāties. Tas, ja nemaldos, bija kaut kādi 80 eiro. Tūlīt ātri pārbaudīsim. Tātad planlofterrain.com. Jā. Tātad privātai lietošanai 79 eiro. Tur ietilps divas licences. Tātad it kā izmantošanai viena ir stacionārā datorā, otra uz planšetes, jo programma dod iespēju arī apvidū uz vietas pie modeļa piesaistīt fotogrāfijas. Un tātad atgriezīsimies pie programmas. Tātad pirmais, kas mums ir vajadzīgs, atveram attiecīgo mūsu interesējošo datu failu. Ja? Šeit viņš ir. Kas mums ir vajadzīgs? Tātad šeit mēs jau redzam pēc kontūras, ka šeit ietilpst informācija gan par ēkām, gan par kokiem, kas sedz šo apvidu. Pirmais, ko mums vajadzētu darīt, atslēgt mūsu neinteresējošo informāciju un atstāt tikai ground pamatnes daļu. Ja šeit jau mēs redzam, šeit ir pilskauns. Izvēlamies tātad zemes virsmas modeli. Ielādējam tikai mums vajadzīgos punktus. Un ejam pirmo soli. Veidojam pašu modeli. Tātad šis ir pirmais solis. Tas mums dod iespēju vēl papildus kaut kādu informāciju norādīt. Šeit ir arī sasaista ar Bing Maps, kur mēs varam atslēgt. Tātad šis ir lauks, kas ietilpst datu failā. Mūs interesē pilskalns, kas atrodas šeit. Tātad mēs varam šo te mums nepieciešamo datu lauku samazināt. Ieklikšķinam local relief, jo tas izveido tādu papildus datu slāni, kas it kā izceļ detalizēti šīs te virsmas detaļas. Nu, un ejam tālāk. Tad notiek apstrāde. Un šis ir gala rezultāts. Šeit mēs redzam nedaudz defektus, kas ir ūdens virsmā, jo blakus tek lielupe šai daļai. Bet arī šīs vietas var aizpildīt, izvēloties dažādus papildu iestatījumus programmā. Tātad saglabājam šo te konkrēto datu failu jau programmai nepieciešamā formātā. Šādu mēs varam ielādēt un apstrādāt vairākus. Tātad mūs interesējošos kvadrātus. Un tad jau mēs veidojam pašu modeļu failu, kur mēs varam salipināt šos te kvadrātus kopā. Šī salipināšana notiek automātiski. Te var būt 2-3 blakus esošie kvadrāti. Programma automātiski viņus savienos kopā vienotā modelī. Tātad drošības pēc varam saglabāt. Mežotne. Lūk. Un šeit jau mēs varam tātad jau detalizētāk skatīties, kāds modelis izskatās šos te visus reliefu detaļas. Tātad iepriekš minēju, ka vajadzīgs ieklikšķināt ķeksīti pie lokālā reliefa. Tātad šeit pie datu failu iestatījumiem ir tāds režīms Local Relief.
Un šeit mēs uzreiz varam redzēt kaut kādas virsmas detaļas, kur attēlojums, protams, arī ir atkarīgs no tā, cik lielā izšķirtspējā ir veikta šī te virsmas lāzera skenēšana. Un tā tas izskatās. Varam atgriezties atpakaļ. Tātad ir iespēja tātad šo te saglabāt kā attēlu, var uzģenerēt panorāmas video, var iezīmēt papildus kaut kādas informatīvās lietas, teiksim, norādīt, var iezīmēt arī kaut kādus maršrutiņu staciņas. Nu, bet šis ir tāds pirmais ievada video, kurā es jums parādu, kā tad tādā elementārā veidā notiek šī te modeļa izveide. Tas pirmai reizei arī viss, kā redzat, nekas sarežģīts nav. Un principā, jebkurš senvēstures entuziasts var šādu programmu izmantot un veikt sev nepieciešamos pētījumus, izmantojot, kā tagad moderni saka, modernās tehnoloģijas. Paldies par uzmanību!